Cienījamā sēdes vadītājas kundze, cienījamie godātie kolēģi, nākamgad apritēs 20 gadi, kopš mēs esam pilntiesīga Eiropas Savienības dalībvalsts, un vēl pirms pāris dienām mēs atzīmējām gan Eiropā, bet vēl jau vairāk Ukrainā 10 gadi kopš pašcieņas revolūcijas Eiromaidana. Un Eiropas Savienība vienmēr ir bijusi kā miera bāka agresīva ekspansionisma draudu jūrā. Šodien mēs pievēršamies Ukrainai un Moldovai, kas ir neatņemams Eiropas daļas un cenšas stiprināt savu saites ar Eiropas Savienību. Paverot ceļu Ukrainas un Moldovas uzņemšanai Eiropas Savienībā, mēs ne tikai nostiprinām šo valstu pozīcijas, bet arī veicinām visas Eiropas drošību. Jaunā ģeopolitiskā realitāte pēc Krievijas iebrukuma radīja vēl nebijušu impulsu paplašināšanās procesam un izvirzīja šo tematu Eiropas darba kārtības augšgalā kā visefektīvāko līdzekli, lai nodrošinātu ģeopolitisko stabilitāti Eiropas kontinentā. Jau vairāk nekā 20 mēnešus Ukraina pašaizliedzīgi un drosmīgi cīnās par visu, ko mēs Eiropas Savienībā vērtējam par svarīgu. Ukraina ir izvēlējusies savu nākotni, un mums būtu jābūt gandarītiem, ka mēs esam pavirzījušies soli tuvāk nākotnē, kurā mēs visi esam daļa no vienas Eiropas Savienības. Tagad, kad darba kārtībā ir jauna paplašināšanās, Eiropas Savienībai ir jābūt konsekventai. Konsekventai un drosmīgai attieksmē pret pašreizējām dalībvalstīm, un pēc tam arī pret jaunajām dalībvalstīm. Runa ir par miera projekta aizstāvēšanu burtiskā nozīmē un demokrātijas saglabāšanu bloka iekšēnē. Tieši par to Ukraiņu Maidana laukumā demonstrēja pirms 10 gadiem, un par to viņi cīnās arī šodien. Neskaidrība un neizlēmība par Ukrainas un citu partnervalstu Eiropas Savienības perspektīvām ir labvēlīgas tiem, kas cenšas sagraut mūsu kopīgo vērtību telpu un drošību. Virzot uz priekšu Ukrainas dalību Eiropas Savienībā, agresoriem, jo īpaši Putinam, tiek nepārprotami dots signāls, ka viņa stratēģija ir izgāzusies. Ukrainas iedzīvotāji, kur vairāk nekā 90% atbalsta pievienošanos Eiropas Savienībai, konsekventi apliecina savu uzticību Eiropas vērtībām. Viņi drosmīgi iestājas par brīvu Ukrainu demokrātiskajā Eiropas saimē. Šo nelokāmo apņēmību apliecina arī Eiropas Savienības pilsoņi, atverot savus mājas Ukrainas bēgļiem, tā ar saviem darbiem demonstrējot tās kopīgās vērtības, kas mūs saista. Aptauja liecina, ka 66% eiropiešu kopumā atbalsta Ukrainas pievienošanos Eiropas Savienībai, kad pienāks īstais laiks. Eiropas Savienības paplašināšanās, iekļaujot Ukrainu un Moldovu, neapšaubāmi mainīs Eiropas Savienību. Tomēr tā vietā, lai mūs atturētu, šai perspektīvai vajadzētu būt mudināti pievērsties nepieciešamajām reformām Eiropas Savienības iekšēnē. Eiropas projekta vēsture ir evolūcijas vēsture, un katra paplašināšanās, katra kārta padziļina un uzlabo Eiropas sadarbību. Eiropa ir guvusi ievērojumu labumu no katras paplašināšanās, un tāpat būs ar Ukrainu un Moldovu. Sarunu uzsākšana ar Moldovu un Ukrainu nav kāds žēlsirdības akts, bet gan apusēji izdevīgs solis, kas bagātinās gan Latviju, gan Eiropas Savienību. Politiskā griba virzīties uz priekšu kopā ar Ukrainu un Moldovu ir acīm redzama. Sarunu uzsākšana ar Ukrainu un Moldovu ir spēcīgs signāls. Pievienošanās Eiropas Savienībai ir ne tikai vēlama, bet arī sasniedzama. Kolēģi, aicinu atbalstīt Eiropas lietu komisijas sagatavoto Saeimas paziņojumu un darīt visu jūsu spēkos, lai pārliecinātu arī tos kolēģus Eiropas Savienībā, kas vēl minstinās, kas liek mākslīgus šķēršļus. Mums šī pretestība ir jāpārlauž. Un cerams, ka to mēs izdarīsim līdz šī gada beigām. Lielas paldies un aicinu atbalstīt. Paldies, Kolkungs. Nākamajai.